šajā rītā, lai mūs uzrunā vārdi no 90. psalma. Visas mūsu apgrēcības tavā priekšā, mūsu noslēpumi tava vaiga gaismā. Debes Tēvs, mēs pateicamies par jauno dienu, par vēl vienu šodienu. Pateicamies, ka arī šo rītu varam iesākt, nostājoties Tavā priekšā, apzināti un mērtiecīgi. Jā, mēs atzīstam, ka esam nepilnīgi radījumi. Ierobežotas ir mūsu maņas, uztvere, ierobežota ir mūsu saprašana. Bet tu zini, kungs, mēs esam zinātkāri, mēs esam ziņkārīgi un daudz ko gribam izzināt, gribam iedziļināties, gribam saprast, kā tas darbojas, kādēļ notiek tieši tā, kā notiek. Bet tu arī labi zini, ir reizes, kad mēs gribam noliekt acīmredzamo, kad mēs negribam atzīt patiesības, kas ir acu priekšā, jo tās ir nepatīkamas, tās ir nērtas, tās liek mums justies slikti. Bet tā vai citādi, jā, mēs dzīvojam pasaulē, kurā saskaramies ar robežām, kuras mums nepārtraukti ir jāpārvar. Redzēšanas, saprašanas, izprašanas robežas. Un kādreiz mums liekas, ka attiecīgi, ja mūsu pašu un līdz cilvēku spējas ir ierobežotas kaut ko ieraudzīt un saprast, tad jau mēs varam arī kaut ko noslēpt, mēs varam kaut ko paslēpt, mēs varam izmantot savas nepilnības pašu labā, cenšoties kaut ko citiem neatklāt līdz galam, varbūt arī piemānīt kādreiz pat paši sevi. Kādreiz mēs esam gluži kā tādi mazi bērni, kuri izdarījuši blēņas un pieķerti tajās stāv vecāku priekšā, cenšoties kaut ko paslēpt aiz muguras, neapzinoties, ka vecāki jau kādu brīdi ir to pamanījuši, zina, par ko ir runa, un labi redz, ko mazais mēģina aiz muguras paslēpt. Bet tajā brīdī vecāki ir gatavi konfrontēt mazo un jautāt viņam, ko viņš slēpj, kas viņam tur ir, ko viņš ir izdarījis. Viņi uzdod šos jautājumus ne jau tādēļ, ka nezinātu, bet lai dotu iespēju pašam bērnam apzināties, ko viņš ir izdarījis, kādēļ, lai dotu iespēju pašam bērnam atklāt sevi, izstāstīt notikušo. Tā brīžiem mēs, Dievs, darbojamies šajā pasaulē, tādi brīžiem mēs stāvam Tavā priekšā. Droši vien arī šajā brīdī. Kaut ko paturot savā prātā, kaut ko neizstāstot līdz galam, kaut ko gribēdami noklusēt, kaut kur varbūt neatdzīdamies vispirms jau paši sev. Par laimi mums ir dots šī rīta psalma atgādinājums.
visas mūsu apgrēcības tavā priekšā, mūsu noslēpumi tava vaiga gaismā. Jo tev Dievs nav ierobežojumu. Tavā priekšā viss ir atvērts un atklāts. Tu caurstrāvo visu, tu redz visu, tu apzinies visu, tu saproti visu. Lai kādus cilvēcīgus vārdus mēs un apzīmējumus šajā brīdī lietotu, tie nevar līdz galam izteikt tavu būtību. Taču tu redzi visu. Tavā priekšā nav apslēpts pilnīgi nekas, tev nav nekādu ierobežojumu. No vienas puses tas varbūt ir biedējoši, apzināties, ka beigu beigās nav jau kur paslēpties, nav kur likties ar saviem noslēpumiem, ar savām blēņām, ar savām apgrēcībām. Bet no otras puses ir labi apzināties, ka visi mūsu noslēpumi, kā saka psalma autors, tava vaiga gaismā. Un ir labi to apzināties tādēļ, ka Jēzu Kristu mēs esam iepazinuši Dievs tavu patieso būtību. Tā ir mīlestības, labvēlības un pacietības pilna. Tādēļ būt tava vaiga gaismā nozīmē piedzīvot tavu svētību, tavu žēlastību, tavu piedošanu. Jā, tas nozīmē arī visi mūsu noslēpumi, visas nastas, visu to, ko negribam atzīt nec sev, nec citiem, to drīkstam likt tavā priekšā un uzticēties, ka tu to ņem, pārveido, dziedē un palīdz mums dzīvot. Pārvarēt mūsu nedrošības, mūsu nepilnības, arī šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek, kā debesīs tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.